Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Mateja evaņģēlija 10. Nodaļas, kur 8. Pantā Jēzus, sūtīdams savus mācekļus kalpot, saka tā. Bez maksas jūs esat saņēmuši, bez maksas dodiet. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies par to, ka Tu ļai mums šajā dzīvē, mūsu katra dzīvē piedzīvot Tavu žēlastību. Žēlastība tas nozīmē, ka mēs saņemam to, ko neesam pelnījuši, par ko neesam samaksājuši vai ko mēs nekad nespētu samaksāt ar saviem darbiem, ar savām izvēlēm, ar to, kas mēs esam. Mēs saņemam no Tevis tieši pašas lielākās lietas kā dāvanu. Kā nepelnītu un nenopelnāmu dāvanu, kā žēlastību. Tāda ir visa mūsu dzīve, arī mūsu dzīvība, tas, ka mēs vispār esam. Tas nav tāpēc, ka mēs vispirms esam to nopelnījuši, un nav arī nekā tāda, ko mēs varētu izdarīt, kas īstenībā padarītu mums mūsu dzīvi par kaut ko, kas mums pienākas. Nē, nē, lai cik labu mēs darītu, tas ir tikai normāli, tas ir tikai labi. Bet tas, ka mēs esam, tā vienkārši ir bijusi Tava laipnība. Mēs esam piedzīvojuši to. Un tā mēs saņemam no Tevis. Un tieši tāpēc, ka mēs saņemam no Tevis, mēs esam aicināti arī citiem dot. Dot neprasot, dot nepieprasot no citiem cilvēkiem to, ko arī mēs paši nevarētu izdarīt, kāda mēs nevarētu būt. Bet mācoties viens otru uzlūkot ar savstarpēju sapratni, ar savstarpēju piedošanu. Jā, ar žēlastību. Mīļais kungs, tu redzi, ka mums cilvēkiem bieži ir tā, mēs saņemam no tevis žēlastību, mēs saņemam tik ļoti daudz, bet citiem mēs negribam tāpat vien dot. Un attiecībā pret citiem cilvēkiem mēs pēkšņi esam ļoti taisnīgi un mēs pieprasam visu līdz pēdējiem. Paši saņēmuši, ka mūsu parādu atlaiž, mēs žņaudzam viens otru, kā tajā Jēzus līdzībā, kur parādnieks nu pats saņēmis žēlastības dāvanu, pats savu biedru ir gatavs žņaukt sīkumu dēļ. Kungs, tu redzi, ka mēs tādi esam, un tas ir tāpēc, ka mūsu sirdis vēl arvien ir aptumšotas, mēs tavu žēlastību neredzam pietiekami daudz. Toreiz, tad, kad tu sūtīji savus mācekļus, tu viņiem devi līdzi šo padomu, lai viņi apzinās, ka paši ir saņēmuši no tava žēlastības. Un tieši tāpēc arī, lai citiem dod, kā žēlastību, kā dāsnu dāvanu, neprasot pretī, neprasot nekādus pierādījumus, garantijas, neradot jaunus parādus, bet vienkārši dāvinot tavu klātbūtni, piedošanu, jaunu iespēju. Mīļais Dievs, mēs izlūdzamies šo pieredzi šo sajūtu gan sev, gan citiem cilvēkiem. Jo mēs dzīvojam laikā, kurā šī žēlastība mums ir ļoti, ļoti nepieciešama. Mums pašiem jāpiedzīvo piedošana, un mums arī citiem tas būtu jādod. Bet to mēs varam izdarīt tikai tad, ja Tu pats mūsu sirdis paēdini un piepildi. Un tāpēc mēs, Kungs, gribam Tev atvērt visu sevi. Mēs lūdzam ļauj mums sajust Tavu klātbūtni tur, kur mēs katrs esam, savā vietā, savā dzīvē. Māci mums saprast, ka Tu esi pieejams un Tu esi gaisma, kurā nav nekādas tumsības. Ka pie Tevis tiešām ir tik daudz laba. Un lai ko mēs būtu izdarījuši aplami, lai cik mēs paši savās acīs būtu bezcerīgi, Tava mīlestība ir lielāka par to. Un Tava piedošana, ko Tu mums esi dāvinājis, ir spējīga samaksāt mūsu parādus, paņemt tos uz saviem pleciem un mums iedot vēl arvien žēlastību, jaunu iespēju. Kungs, mēs aizlūdzam Tavā priekšā par šo Tevis radīto pasauli, kurai tik ļoti ir vajadzīga tāda mīlestība un atvērtība. Mēs lūdzam par mūsu zemi un tautu, mēs lūdzam par cilvēkiem, ar kuriem ikdienā saskaramies. Mēs īpaši Tev lūdzam par saviem mīļajiem un tuvajiem, arī par mums katru, kas šajā lūkšanā piedalāmies. Kungs, māci mums,
kā mums būt tavas līdzības nesējiem, kā mums saņemt un dot tavu žēlstību, tavu dāsnumu. Šajā brīdī mēs tev uzticam visu savu dzīvi, savus jautājumus un vajadzības. Mēs ieliekam sevi tavās rokās. Dod mums šajā naktī mieru un spēku jaunai dienai. Bet pār visām lietām mēs tevi lūdzam ar tiem vārdiem, ko tavs dēls mūsos ir ielicis un turpina lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.